Labdien, cienījamie klausītāji! Šodien mēs esam sanākuši kopā, lai runātu par Luteris mantojuma fonda izdoto pavisam nesen mazā katehismu 7. Izdevumu. Mani sauc Jūris Soļģis, es esmu Luteris mantojuma fonda vadītājs. Un šodien ar mani kopā būs arī Valdemārs Lauciņš, kurš ir teoloģijas doktors un Latvijas baznīcas vēstures pasniedzējs Lutera akadēmijā. Sveicināts, Valdemār! Labdien, Jori! Un arī mūsu vidū ir Didzis Stilve, kurš ir Andreja un Pāvila draudžu mācītājs Londonā, arī teoloģijas doktors un Lutera akadēmijas viespasniedzējs, un kā arī ilgus gadus agrāk bija mūsu Latvijas Evanģeliskās Luteriskās baznīcas mācītājs. Sveicināts, Dīdze! Sveicināti, Juri un Valdemārs! Silti un gaiši sveicieni jums no ļoti gaišās un saulainās Londonas šajā brīdī. Nu jā, jums tur laikam ir divas stundas mazāk, vai ne? Jā, divas stundas atpakaļ griežam. Jā, mums saule pilnā sparā vēl. Jā, ļoti labi. Nu jā, šodien tāda saulaina diena ir bijusi un arī mūsu jaunais mazā katehisma izdevums savā ziņā ir tāds, nu, diezgan neparasts šoreiz. Es jums tagad uzliku uz ekrānu, lai parādītu, kāds ir vāciņš mūsu jaunajam izdevumam. Un, kā jūs to redzat, mēs viņu esam nosaukuši kā kristietības ābecs, kas arī patiesībā ir mazais katehisms, proti tādā vienkāršā, skaidrā valodā tiek aplūkot kristīgās ticības pamati. Un tas neparastais šim izdevumam ir tas, ka viņš mums ir šoreiz veidots iekšlapās arī krāsainā veidā. Te jūs redzat arī, kad ir tāds tonējums, ir kaut kādi ornamenti, ir krāsainas ilustrācijas. Citiem vārdiem sakot, nu, līdz šim mēs nekad neesam izdevuši tādā dizainā mazo katehismu, bet šoreiz mēs esam pacentušies to izdarīt, un šeit ir jāsaka liels paldies arī māksliniecei Agatai muzeja, kur arī radīja šo iekšlapu un vāku dizainu. Tas, jūs redzat, tāds diezgan šķiet, nu, interesants izdevums. Un tas, ka šis jau ir 7. Izdevums, tas liecina par to, ka nu, viņš ir populārs, tā vienkārši izsakoties. Proti, ik pa laikam mūsu noliktava paliek tukša. Viņi tiek izpārdot. Mazai katehismi tiek izpirkti. Un protams, pārsvarā, cik es saprotu un zinu, tos arī mācītāji draudzēs lieto, iesveic mācībā. Jā, varbūt Valdemāram vai kas Dīdzim, ko jūs gribētu sacīt par šo jauno katehismu. Valdemār, lūdzu. Paldies tev. Paldies, Jūri. Pirmkārt, es gribēju teikt lielu paldies. Paldies Dievam, paldies tev un paldies visiem citiem, kas ir darbojušies. Ja skatītāji man ir redz, gribēju parādīt vismaz trīs mantojuma fonda izdevuma katehismus. Viens ir šāds jau tāds senāks variants, kas ir nu jau vairāk kā, man liekas, 15 gadus atpakaļ tapis. Tad viens ir bišķi jaunāks, kā 10 gadi. Nu, un tad ir trešais, jā, ko tu parādīji, šis ir tas jaunais. Un es domāju, ka man ir liels prieks, ka šie katehismu izdevumi, viņi iet līdz laikam, ka viņi ir pārdomāti, pārskatīti, nevis varbūt tik daudz satura, jo par saturu, es domāju, mēs vēl parunāsim, bet arī tādā formā. Paldies tev! Jā, man arī prieks redzēt, ka viņš ir tāds krietni krāsaināks kļuvis. Es domāju, tas ir tādā ļoti pozitīvā veidā iešana līdzi caitgaist laika garam. Kā jau parasti saka, vai ne, ka viena lieta ir izlasīt tekstu, tātad, un ja mums ir klāt bildi, tad parasti saka, ka viena bilde ir 10, jeb 1000 vārdu, vai ne? Vismaz viena bilde
atsver, jeb aizvieto 1000 vārdu. Un tas uzrunā pats par sevi, tātad bildes, kas, es domāju, ir ļoti pozitīvi, bet es domāju, nākotnē skatoties, nu, kas tad ir vēl labāks par vienu bildi? Nu, kas ir vēl labāks par bildi? Es domāju, vēl labāks, protams, ir video, un tas ir arī viens no iemesliem, kādēļ mēs šajā brīdī video runājam, un varbūt nākotnē tiešām mēs varam domāt par video katehismu, tas varētu būt vēl spiltāk un ilustratīvāk, tā sakot. Bet, nu, tas ir nākotnes jautājums, bet tiešām prieks par šī brīža sasniegumu mazo katehismu ābeci ar bildēm iekšā. Paldies, Juri, un paldies mantojuma fondam par šo. Jā, tiešām paldies arī mūsu galvenajiem atbalstītājiem Amerikā, kas mēs esam tā kā tāds atzars no Lielā Luterisma mantojuma fonda Amerikā, un bez viņa atbalsta, protams, šis izdevums nebūtu iznācis. Valdemār, tu esi vēsturnieks. Varbūt tu gribi, vai mēs varam kaut ko parunāt drusiņu pa vēsturi, par seno vēsturi, kā tas viss ar to mazo katehismu mūsu tautā ir bijis un gājis? Paldies, Juri. Es domāju, ka tieši latviešu izdevniecībā tu esi ļoti daudz arī pats pētījis, un tāpēc es labprāt arī ieklausos tavā vērojumā par Latvijas baznīcas vēsturē gājumu, mazā katehismu gājumu Latvijas baznīcas vēsturē. Bet vispārēji es domāju, ka mazais katehisms ir ārkārtīgi unikāla grāmata, ja to tad rīks saukt šādu mazu bukletiņu pa grāmatu, vispār kristietības vēsturē. Un tas vien, ka šī mazā grāmatiņa vēl joprojām ir draudžu lietošanā. Tas arī liecina par to, cik tā ir bijusi pāri laikam stāvoša un ļoti izdevusies grāmata. Nu jau pavisam drīz, 29. Gadā, šai grāmatiņai apritēs 500 gadi. Un tas nemaz nav mazs vecums, tā sakos, jo nu, nav daudz grāmatas, kas 500 gadus vēl ir izdošanā un regulārā lietošanā. Ir ļoti labi, ka mums viņš ir bukletiņa formātā. Es zinu, kad reiz Luteris mantojuma fondā bija ideja un pat kādi mēģinājumi izdot viņu plakātu formātā. Kas ir tas sākotnējais formāts, kādā mazais katehisms parādījās pirmajā izdošanas reizē. Tad līdzās Didža minētajam video, varbūt tas ir vēl viens veids, kur mēģināt aizsniegt cilvēkiem darīt viņu pieejam arī šodien, tā sakot, šodien šeit un tagad. Ļoti unikāli šim mazajam izdevumam ir vārdu izvēle. Un katrs, kas būs iepazinies ar mazo katehismu, viņš atzīs to, ka, lai arī viņš ir mazs, un tas ir vislabākais rakstura lielums mazajam bukletiņam, viņš ir pietiekošs. Un tāpēc man reizēm ir gribējies teikt, ka mazais katehisms varbūt tomēr ir kļūdaini saukts par mazo, tas ir gandrīz kā ar sprīdīti, vai ne? Mazs, bet izderīgs, vai ne? Tā, ka viņš it kā izmēros neliels, bet viņš lieliski pasaka visu pašu nepieciešamāko. Un nu, viņš gājis cauri vēstures dažādiem ligločiem, tomēr ar uzvaras gājienu, es teiktu tā, vārdu vislabākajā nozīmē, jo lai no kas, bet vēl joprojām mazais katehisms ir tā vienojošā saiknē gandrīz ar visām luteriskajām baznīcām visā pasaulē. Līdzīgi kā Bībeles raksti, kas nemainās laikiem mainoties, mazā katehisma teksts ar vieni tas, kuru komentē, vairāk vai mazāk, pie kura atgriežās, un tā ir laba ziņa gan par pašu dokumentu, gan es tā domāju arī katram lasītājam, kā ieguvumu. Ar citu man radās uzreiz viens jautājums, uz tāds it kā vienkāršs jautājums. Ko nozīmē vārds katehisms? Tātad katehisms ir vēsturisks termins, kas nācis no katehēzes. Tad katehēze bija jau senbaznīcā pazīstama ievadmācību kursa
nodarbību tāds daudzums, kuru ļoti bieži vadīja pilsētas galvenais mācītājs jeb biskaps, kad jaunie, tie, kas vēlējās pievienoties kristīgie baznīcai, jeb katehumēni, bija tie, kas tad arī gāja cauri šai katehēzē, un tad nu, katrs mācītājs mēģināja to pēc iespējas nu, vienkāršāk un pieejamāk izstāstīt. Tā problēma, protams, bija tāda, tikko kā sāk rasties rakstiski katehismi, viņi, kā jau katra lieta, kas nu, teiksim, nonāk uz cilvēku rokā, viņi kļūst ar vien lielāk. Un tāpēc tas absolūti brīnišķīgais, kas ir Lutera katehismā, ka viņš nav liels, bet ka viņš tiešām ir mazs. Jo ir ļoti svarīgi, ka cilvēkiem būtu priekšā, tā sakot, acu priekšā, un ieteicams arī sirdī, protams, būtu materiāls, kas ir par pašām pamatlietām. Tāpēc savā ziņā, un tas bija ļoti labs pamudinājums atcerēties tos pašus senākos vēstures, gadsimts, kad tā bija, kad katehisms bija teksts, kas tapa no šādām katehēzēm, bet es domāju, caur Lutera darbību mazais katehisms ir ieguvis jaunu elpu. Jā, tas nozīmē to arī, ka Mārtiņš Luters, viņš jau nebija pirmais, kurš kaut ko tādu ir sarakstījis un izdomājis, jo katehisms kā tāds, kas papild no tev, viņš vienmēr ir jautājuma atbilžu veidā, vai ne? Tas formāts šādiem izdevumiem un nu, viss cauri visiem viduslaikiem ir bijuši ļoti daudz un dažādi veidi katehismus. Tad citi es vēl nesen dzirdēju, ka, piemēram, nu, ir tāda savā laikā 19. Gadsimtā izveidojās teozofijas biedrība, un tur bija tāds, viens no viņu vadītājiem bija pulkvedis Olkots un Blavatska, tur tie ir tādi pazīstami cilvēki, un viņš arī uzrakstīja budistu katehismu. Un viņš, teiksim, tā doma viņam bija, un vēl joprojām starp citu Šrilankā pēc šī budistu katehismu tiek mācīts bērniem par budismu. Bet viņš apzināt šo domu, viņš pārņēma tieši no kristietības, viņš nošpikoja to formātu, ja kādā veidā var cilvēkiem mācīt par ticību. Ja. Un tas, ka mēs, teiksim, izdodam jau 7. Izdevumu fonds, tas parāda to, Nu, kad cik tas ir efektīvs veids, ja, piemēram, ja tu esi draudzes mācītājs, tad tev principā nav jāizdomā jauns ritenis. Tu vienkārši ņem šo grāmatiņu, ej cauri tiem visiem mācību gabaliem un māci cilvēkus kristīgās ticības pamatos, vai ne? Bet es vēl vienu lietu gribēju piebilst, varbūt vēl kas Didzim vai Voldemāram būs piebilstams par vēsturi. Tu, Voldemār, pieminēji gandrīz, kad ir gandrīz 500 gadi, un taisnība, ja, un pie mums, piemēram, cik es saprotu no vēstures kaut kādiem avotiem, pirmais, nu, tāds iespiestais līdz mums atnākušais katehismu teksts ir datējams ar 1586. Gadu, un šajā gadā Kurzemes hercogs Gotharts, viņš atbalstīja šī katehismu izdošanu. Bet ir arī liecības, ka principā jau lokālajā valodā kādā runāja toreiz Latvijā cilvēki, jau parādās katehismu kaut kur ap 30. Gadiem, 16. Gadsimtā. Tātad tā vēsture patiešām ir kolosāli gara un liela ar šo katehismu. Un mums ir prieks, ka mēs arī varam būt daļa no šīs vēstures. Jā, Dīdze, varbūt... Jā, varbūt, ka mēs runājam par katehismu, ļoti palīdzoši varētu būt aiziet pie pašiem sākumiem, ko īsti katehisms kā vārds nozīmē, vai ne? Un tas nāk no grieķu kateheo, un principā pavisam elementāri daži varētu būt pilnīgā šokā, cik īstenībā vienkārši nozīmē šim it kā nu, svešvārdam tomēr taču latviešu valodā, vai ne? Kā viņi agrāk sauca katehisms, it kā ar kaķiem kaut kā darīšana un tam līdzīgi, bet kateheo no grieķu valodas vienkārši mācīšana. Mācīt, vai ne? Jā. Principā par to iet runa šeit, ka mēs īsā, koncentrētā, lakoniskā formā mācām pašus pamatus, vai ne? Nu tā varētu teikt. Mācīšana. Viss te pa mācīšanu. Un, protams, ka bez mācīšanas nekur tiem pašiem budistiem vajag mācīties, tiem pašiem jebkam, vai ne? Bez mācīšanas nekur. Un katehisms ir vienkārši brīnišķīgs veids, īpaši Lutera katehisms ir brīnišķīgs veids, kā mācīties, kā būt vielu.
jo kristīgā ticība, jo tomēr arī ir kaut kāda informācija, kas ir jāapūst. Un katehisms tādā ziņā ir ļoti palīdzoši. Jā. Valdemār? Paldies tev par šo jauko piemēru no budistu vēstures. Bet tepat mums blakus ir tā, ka mūsu līdzās Latvijā, līdzās esošiem dievturiem, viņu pamatmācību līdzeklis arī ļoti izskatās pēc katehismu formas veidots. Un tas, es domāju, ir uzslavā pašam katehismam, cik veiksmīgs tas ir. Un lai nebūtu tā, ka, lai darba tā sakot rāda, ka ne jau tikai mēs vienīgie par to priecājamies vai nepriecājamies, bet ka parāda arī, ka darbi parāda, ka tiem, citiem cilvēkiem tā metoda liekas ļoti noderīga. Bet interesanti vēl viena maz lieta par Lutera katehismu ir tāda, ka Luters pats sākot nemaz negribēja rakstīt to katehismu. Tā kā viņš bija komandas cilvēks, viņš vēlējās, lai kāds cits uzrakst katehismu. Un vairāk arī mēģināja, un viens no veiksmīgākiem laikam bija viņa draugam Agrikolam, bet beig galā tomēr sanāca tā, ka lai cik viņi būtu veiksmīgi, viņi tomēr nebija mazi. Un tāpēc Luters izstrādāja katehismu priekš, kā jau es teicu, priekš plakātiem, bet tad viņš beigās parādījās arī bukleta formātiņā. Jā, mēs vairāk tagad visu laiku runājam varbūt par vēsturi un tādām lietām, bet varbūt būtu vērts drusiņi pakavēties pie satura. Proti, kas tad tur īsti iekšā ir tajā grāmatiņā un varbūt Didzis varētu ko sacīt. Jā, pēc tava ierosinājuma es tā kā mazliet sagatavojos tādām trīs vislabākajām lietām par mazo katehismu. Un, protams, kā mācītājs neizbēgam, es esmu lietojis visus savus 22-23 ordinācijas gadi, visus savus kalpošanas gadus neizbēgam. Katehismas vienmēr ir bijis kopā ar mani un tagad arī esot Anglijā, Londonā, šeit es arī atrodu, ka tas ir brīnišķīgs veids palīgs, kā cilvēkiem kristīgo ticību mācīt. Un tad pirmā tā lieta, ko es gribēju teikt par tieši par mazo katehismu, ir tas, ka, protams, viņš ir iespējami īss, kā to Valdemārs ļoti pareizi pateica, iespējami īss izklāsts, kristīgās mācības izklāsts jautājumu un atbilžu formā. Un tas ir īpaši noderīgi šeit Londonā, to piedzīvo uz katru soļu. Cilvēkiem lielākoties tas dzīves ritms un dinamisms ir neticami dažkārši, jo, protams, tagad ar to vīrus apstājies lielā mērā, bet kopumā. Un kā būtu, ja, piemēram, viņi tā interesējas, ko nozīmē būt par draudzes locekli vai ne, vai iestāties draudzē vai kādu citu vēlmi. Un tad, ko nozīmē, tas viņam iedotu 66 grāmatas, tā vienkārši izlasi, sapratīsi, vienosimies par to, ko tu esi sapratis. Nu, ja nevienosimies, vai ne, bet katehismu burvība, jāsaka, tādā ziņā ir tā, ka ar tiešām salīdzinoši īsu formātu cilvēki var saprast, pa ko šīs 66 grāmatas kopumā ir. Man vienmēr tas ir fascinējis, un varbūt jūs arī to zināt, brāļi, ka Luteram kādreiz prasīja, kā domā, kur ir tie labākie darbi, kurus tu tā kā būtu savā dzīves laikā uzrakstījis, un viņš uzrakstījis neiedomājumu daudzumu ar grāmatām. Viņš tieši teica mazais katehisms un par gribas verdzību. Būtu tās grāmatas, kuras viņš noteikti gribētu pasargāt, saglabāt nākošajām paudzēm, arī ja visas pārējās viņa grāmatas kaut kur pazust un tamlīdzīgi. Es saprotu, šis ir pirmais izdevums, kurā parādās ābece, kristīgās ticības tātad ābece, un es galīgi nekritizēju tādā veidā to izvēli, bet jautājums varētu būt, kāda varētu būt alternatīva? Kas vēl varētu atspoguļot katehismu būtību? Ābece ir labs vārds, jā, bet kādas vēl vārdas mēs varētu lietot? Piemēram, kristīgās ticības summējums, varbūt rezumējums, varbūt koncentrāts, varbūt kāds pat varētu teikt, varbūt pat destilāts tā kā. Kaut kas, un varbūt šie visi varētu būt tā derīgi apzīmēmi, ko nozīmē mazais katehisms un par ko tas ir.
Bet uz vienu brīdi es gribēju jūs aicināt, mazliet pa teoretizēt, tā sakot, bet labi, mazais katehisms ir īss formāts tam, kas ir Bībele. Var sakot, 66 grāmatas saspiesas kopā apmēram 10 lapas pusēs. Bet vai jūs kādreiz esat domājuši, vai ir vēl kaut kas īsāks iespējams par mazo katehismu? Kā jums liekas, ir kaut kas vēl lakoniskāks, īsāks iespējams? Un es domāju, mums visiem tas būtu labi atcerēties, ka īstenībā, un tādā ziņā Luters, protams, bija pilnīgi oriģināls un unikāls, ka viņš pat vienā teikumā varēja pateikt, par ko vispār visa kristīgā ticība ir. Iedomāsimies, cik nenormāli radikāli, nevis 10, 12 lapas puses viens teikums. To nemaz notik vienkārši pateikt vai nodefinēt. Nu, padomājiet, jūs uz brītiņu, nu, kas būtu, piemēram, viens teikums, ja jums būtu jāprasa, pa ko ir kristīgā ticība? Kas uzreiz iešājas prātā, tā sakot, intuitīvi un rīz? Kristīgā ticība tātad ir galvenokārt par, un tagad vienu teikumu, nu, par ko jūs domātu, viņais skatītāju? Nu, kas tas ir? Kāds ir tas vārds, kas nāk uzreiz, tā sakot, ārā? Prātā vai ne, par ko kristīgā ticība ir. Nu, mēs zinām, ka mūsdienās bieži vien apjukuši, jāsaka, teologi varbūt saka, nu jā, nu kristīgā ticība, ja man pavisam pieliktu, kā saka, nazi pie kakla un teiktu pasaki, tad bieži vien sprukt visvisādi vārdi ārā un varbūt tā būtu kaut kāda, es nezinu, nu Bībeli vispār. Piemēram, par sanktifikāciju vai svētekšanu vai varbūt par meditāciju vai kontemplāciju. Varbūt tā ir introspekcija, tā sakot, ieskats sevi un tamlīdzīgi. Visādi vārdi varētu nākt ārā, bet ja mēs jautātu Luteram, ja mēs uztaisītu mazo katehismu no Lutera mazā katehisma, es domāju, vienā teikumā to varētu noformulēt šādi. Proti, ka visa kristīgā ticība, kristīgā teoloģija ir par to, kā cilvēki grēko un kā Dievs taisno viņus Kristus dēļ. Lūk, viens teikums. Es ceru, ka jūs man piekritīsiet. Tas ir, pa ko Bībele īstenībā ir. Un Luters kā Bībeles eksperts, to rakstu doktors, to brīnišķīgi zināja. Tas ir ļoti, ļoti būtiski, ka mēs arī priekš sevis tā mēģinam nodefinēt. Un, protams, īsumam tādā ziņā, ja mazumam, mazā Lutera katehisma mazumam ir milzīga, nozīme visā izklāstām, piemēram, lūkšanas ziņā. Nu, ko mēs tur redzam? Dažreiz tādi varētu teikt, nu, kas varbūt sevi pozicionē kā tādu lūkšanu giganti. Viņi saka, ka ir svarīgi lūkt tur noteikto laiku dienā vai stundu vai divas vai trīs, varbūt pat desmit. Un tad ir, protams, uzreiz uzlietiņu tā neērti cilvēkiem mūsu aizņemtajā dzīves ritmā to prasīt. Bet ko mēs redzam katehismā? Kādas lūkšanas? Lūkšanas, kas parādās katehismā, ir ļoti salīdzinoši īsas, lakoniskas, koncentrētas par būtisko. Un tādā ziņā mēs varētu arī teikt, ka arī mazais katehisms ir kā paraugs lūkšanu ziņā. Kas mums ir tas nepieciešams? Kā mēs nepieciešamies? Kā mēs varam vienkāršā veidā lūgt? Otrā lieta, ko es ātri gribēju pieminēt, un es zinu, man laiks skrien, tā sakot, ārā, jeb laiks beidzas ātri, ko es vēl redzu, kā ārkārtīgi pievilcīgi, fantastiski brīnišķīgi lietu mazajā katehismā ir tas, ka tur var redzēt kaut ko no tāda radikāla autentiskuma, varētu teikt. Piemēram, paklausieties, kā tas skan cilvēkam, no kurš varbūt pat nav tā dziļi iegājis kristīgajā ticībā, bet, nu, par svēto garu trešo ticības apliecības locekli Luters saka, es ticu, ka ar savu paša spēku un prātu nevaru uz Jēzu Kristu savu kungu ticēt, es pie viņu nāk, bet svētais gars ar evaņģēlī mani ir aicinājis. Un tas, protams, lielā mērā sasaucās ar viņu to iepriekš minēto otro darbu gribas verdzību, nu, priešā, nu, mēs nevaram īsti neko darīt, ne nākt, ne izfunktierēt, kādu to Dievu īsti ir. Ja vien Dievs ar savu evaņģēliju, ja vien kaut kad mēs nebūtu dzirdējuši šo evaņģēliju, kas ir iekritis mūsu sirdīs un kādēļ mēs nākam pie Kristus mūsu kunga. Un tas ir ļoti, ļoti radikāli, vai ne? Cik daudz teiktu, es zvaigznēs apskatījos un secināju, ka Jēzus Kristus ir klābējis, bet tas tā nestrādā. Mums jādzird evaņģēlijas. Un tādā ziņā arī mazais katehisms ir salīdzinoši
varētu teikt, autentisks un radikāls. Vēl viena niansa ir pavisam neliela. Nu, iedomāsimies, mazais katehisms ir kā ģimenes galvai, tēvam mācīt saimi. Nu, par ko tad viņš māca to saimi? Nu, pa lielam, kā saka, kas ir rakstīts tajā katehismā? Lai debes tēvs neņem vērā mūsu grēkus un todēļ mūsu lūkšanu neatraida, jo mēs ikdienas daudz grēkojam un esam pelnījuši vienīgi sodu. Un tas ir pie piektās lūkšanas, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Tas ir izklāsts. Tas ir tik radikāli, cik radikāli vien var būt. Ģimenes tēvs saviem bērniem saka, ziniet, mēs ikdienas daudz grēkojam, vienu sodu vien esam pelnījuši. Un, protams, atbildi tam, ka mēs grēkojam ir Kristus viņa taisnošana un tamlīdzīgi, un tas, protams, atkal ir atrodams katehismā un tamlīdzīgi. Vēl viena niansa, ko mēs katehismā atrodam, ir tāda ārkārtīgi veselīga antropoloģija. Proti, viņš neskatās uz cilvēku tā idealizēt, jeb kā uz tādu supergarīgu būtni. Viņš ļoti labi nosauc lietas īstajā vārdā, kā mēs dzīvojam šajā pasaulē, kā mēs ar sevi cīnāmies, un kas ir īstenībā tā saucamā nesvētā trīsvienība, ar ko mēs visu laiku karojam, vienalga vai gribam vai nē. Un proti, kad runājiet par tavs prāts, lai notiek lūkšanas daļu, Luters saka, nu, kā tas notiek? Kad Dievs aptur un satriec ikvienu, kam ļauni nolūki un kas mums Dievu vārdu neļauj turēt svētu, nec viņu valstībai nāk, proti pasauli vēlnu un mūsu miesas prātu, un mums stiprina un uztur nešaubīgas viņa vārdos un ticībā līdz mūsu galam. Tā ir viņa žēlstība un labais prāts. Ko ir svarīgi šeit redzēt, ir tiešām, ka nu, mēs paši dažkārt varam iet pret sevi, tā sakot, ko viņš nosauca par miesas prātu, un tas, protams, ir svētais rakstos daudzkārt, Pāvils runā vēstulē romiešiem un daudzas citas vietas svētajos rakstos, kur mēs to varam atrast ārkārtīgi veselīgu antropoloģiju, kas arī jāsaka, principā nepieļauja, tā varētu teikt tādu, nu, arī mūsdienās tāds, nu, tāds misticisms, vai ne, ka mēs to kā Dievu tā kā patiešo tā kā varam redzēt un ar viņu kontaktos nākt un tamlīdzīgi, bet, nu, ja tu pats esi pret sevi, tā sakot, cīnies pats pret sevi, tava miesa cīnās paši pret sevi, visas lietas, kas caur tevi iet, vai ne, visas varbūt šī grēka iespaidotas. Un vienīgais principā veids, kā ir, uz ko katehisms, kā izdzīvot, jāsaka, uz ko katehisms norāda, ir nevis iedzinoties sevī, savās domās, izjūtās un tamlīdzīgi par lietu kārtību un būtību, kāda viņi ir, bet tie, piemēr, pie, atpakaļ pie Dieva vārda, pie Kristus, ko mēs, protams, arī Dieva vārdā atrodam. Un trešā lieta, mīļie brāļi, piedādiet, aizņemot tik daudz laiku, ir tāda arī viena lieta, kur īsumā mēģināšu izstāstīt. Man šķiet, ka būtu pareizi gandrīz vai katram vārdam, vai katram teikumam mazajā katehismā apakšā uzlikt kaut kādu zemsvītras piezīmi, no kurienes tas ir ņemts Bībelē, jo tas ir tieši tas, kas mazajā katehismā ir. Jebkurš teikums, burtiski, tieši tādēļ, ka 66 grāmatas ir saspiestas kopā 10, jebkurš teikums, burtiski, ir piesātināts ar Dievu vārdu. Bet, nu, kā izskatītos mazais katehisms, jo tur zemesvītras piezīmes varbūt būt garāks par pašu katehismu tekstu. Un es minēšu tikai vienu piemēru laika trūkuma dēļ, un runa šeit iet par, nu, par privāto bikti, ko Luters acīm nazot iesaka, atbalsta, un mēs redzam mazajā katehismā to arī. Un tur ir padoms, nu, kā tad mums jāsūdz mūsu grēki, vai kādi grēki mums ir jāizsūdz. Un viņš saka, Dieva priekšā mums jāatzīstas par vainīgiem visos grēkos, arī tajos, ko mēs neapzināmies, kā to darām lūkšanā mūsu tēvs. Bet mācītājiem, ja bikstāvam, mums ir jāizsūdz tikai tie grēki, kurus mēs apzināmies un jūtam savā sirdī. Un tas, protams, nu, tā arī ir zināmā mērā tāda, nu, radikāla atalbumba, ja tā to varētu nosaukt. Ir kaut kāda grēka, ko mēs neapzināmies?
Un mums tie grēki, kurus mēs neapzināmies, tie ar tā kā Dieva priekšā ir jāatzīst un, un, un mums jājūtas vainīgiem. Dieva priekšā arī par tiem grēkiem, ko mēs tā kā neapzināmies. No kuriem tas var nākt? Un kā kāds var mani vainot par grēkiem, kurus es nemaz neapzinos? Un jāsaka godīgi, protams, tā ar tādu racionālu, jeb mīzes prātu. Jautājot šķiet, nu kā gan jā, nu kā gan kādu var vainot par grēkiem, ko viņš pat īsti neapzinās. Un mēs to varētu tā mierīgi jautājumu nolikt maliņā, tam nav nekādas loģikas iekšā, ja vien, sētajos rakstos, pa to arī netiktu visu laiku runāts. Un ja būtu kaut kāda zemsvītras piezīmes, zem tieši šī padoma par grēkiem, kurus mēs neapzināmies, tad, ko tur varētu minēt? Nu, pirmkārt, jau psalms, 19. psalms, 12. pants, kas gan apzinās savu nomaldīšanos, šķīstī mani no manām neapzinātām kļūdām, pasargi arī savu kalpu no augstprātības lepnības grēkiem, ka tie nevalda pār mani, tad es būšu bez vainas un tīrs bez lieliem pārkāpumiem. Un jā, neapzinātas kļūdas, Un es domāju, tā dziļākā doma šeit ir, ka ja mēs Dieva priekšā nenākam kā vainīgi visos grēkos arī neapzinātos, tas mūs nevar glābt no augstprātības, kas ir nākošais pants, tajā 19. psalmā, 14. pantā. Un interesi pēc gatavojoties, šo vienkārši aizgāju un apskatījos, nu ko saka mūsu Luteriskās baznīcas pamat dokuments. Par šo, un tur es atradu četras atsaucas tieši uz šo vienu niansi, kā kur liekas, nu, nevar īsti izskaidrot. Es tie nosaukšu, viņas, tas būs mājas darbs mūsu skatītājiem, man ir jums, brāļi, varbūt apskatīties, vai tas atbilst vai neatbilst, bet tur runa tāda diet par Romiešu vēstuli 7, 23. Pants, 143. Psalma 2. Pants, 1. Vēstuli Korintiešiem, 4. Nodaļa, un 4. Pants. Un tur var atrast visu biblisko pamatojumu tieši šim, nu, vienai epizodei, vienam argumentam. Un noslēdzot, kas tā ārkārtīgi labi man patika, izlasīju šodien atkal visu katehismu līdz galam. Luters saka, ka mums Nu jā, mēs apzināmies, ka mēs esam grēkojuši, mēs nākam pie Dikstāva, izsūdzam savus grēkus, un viņš arī saka, piemēram, nu jā, varbūt dažiem nav tie nekādi smagi grēki, vai ne? Kaut gan tas ir maz ticams, ka kādam arī nebūtu kaut kādi grēki un tamlīdzīgi, bet viņam tas brīnišķīgais pastrālais padoms. Nu, ja kādam ir tāda lielāka lieta, tad mācītājs, nomierinās jūs ar sēto rakstu vārdiem, ar bībeles vārdiem, un tad jūs varēsiet iet mierīgi un pamudinās jūsu ticību. Mācītājs pamudinās jūsu ticību, un es domāju, ka tas ir rezinējot visu tāds mazāk katehismu tāda esence un būtība. Īsos vārdos kodolīgi, lakoniski pamudināt mūs uz ticību. Paldies. Paldies par jūsu laiku, mīļa brāļa. Jā, liels paldies tev, Dīdzi, par šo tavu plašo skatījumu. Un es domāju, ka arī gan Voldemāram, gan man būtu kas piebilstams, kas sakāms, jo katehisms patiešām ir ļoti tāds interesants. Ar to, ka tur ir ļoti daudz vērtīgas lietas. Es no savas puses tikai ātri gribēju piebilst, ka, piemēram, gadiem ejot arī mainās attieksmi, kam tu vairāk pievērs uzmanību katehismā. Vismaz man tā ir bijis. Un, piemēram, pēdējos gados es daudz vairāk novērtēju, piemēram, to saucamo otro pielikumu, kurš runā par kristīgo namturību, ka mēs kaut kā grāk, Tā, gandrīz vispār nepievērstam uzmanību. Es runāju par baušļiem, par ticības apliecību, par lūkšanu, par kristību, par vakarēdienu, bet to pielikumu par kristīgo namturību, nu, kaut kā tā palaidu gar ausīm.
garām. Un tagad es arvien vairāk saprotu, cik tas ir arī svarīga lieta, jo mēs taču zinām no vēstures, ka principā 16. Gadsimts ieviesa ļoti radikālu izmaiņu vispār cilvēku un kristietības domāšanā proti, tika sagrauts šis dalījums, teiksim, nu, garīgās kārta un laicīgā kārta. Ja? Proti tādā nozīmē, ka tie, kas dara garīgās lietas, ka tie tad ir īstenie garīgie, īstie kristieši, un tie, kas dara, teiksim, tās laicīgās lietas, nu, tie tad ir, nu, nu, ir jau viņi kristieši, bet nu tādi, nu, nu ne visai. Ja? Un no tā arī izaugt tā mūku kārtas glorificēšana. Ja? Bet, teiksim, šis pielikums parāda to, ka visi ir vajadzīgi Dievam. Dieva aicinājumi visi ir labi. Būt par kalpu, būt par bērnu, būt par vīru, būt par sievu, būt par valdnieku, būt arī par mācītāju. Visi šie aicinājumi ir ļoti labi un par to runā arī mazāk attiksim šis viens no pielikumiem. Bet labi, Valdemār, varbūt tu no savas puses kaut ko gribi vēl piebilst. Jā, paldies, es domāju, paldies, Didzi, bija ļoti interesanti. Es domāju, ir ļoti plašs ieskats, jebkuram ir tagad radies no tiem cilvēkiem, kas varbūt kādreiz nebija, kuriem nav bijuši iespēja pašķirstīt mazo katehismu. Es jāsaka pats arī kritika kārdinājumam pašķirstīt, sekojot līdz tavam stāstījumam. Bet pa tām trim lietām, man liekas, paldies, Jūri, tu ļoti labi arī minēji to, ka... Jā, mazā katehisma revolucionārais, tā varētu teikt, vispār kristietībā vārds revolucionārs ir diezgan dīvains, bet reizēm, es domāju, mēs to varam atļauties lietot. Revolucionārais solis bija tas, ka mazais katehisms ienesa to kristietības ikdienas dzīvi, kas iepriekš bija praktizēta klostera dzīvē, viņi ienesa katrā kristīgā namturībā. Un tas ir nenovērtējams solis, jo arvien kristīgajā pasaulē ir pietiekoši daudz cilvēku un pat arī vesels, man liekas, kristīgas denominācijas un grupas, kas mēģina nodalīt, tad ir svētāks sekošanas un ir mazāks svētāks, bet nē, Luters ar šo soli ļoti skaidri parādīja, ka dievbijības vieta ir ģimenēm, ģimenes centrā. Un tad, kā jau arī pareizi Didzis minēja, te ir pašas pamatlietas. Tad nav laiks un iespēja veltīt izskaistinājumiem, varbūt pat nepieciešamiem izskaistinājumiem. Un pareizi jau Didzis teica, ka tur tās grāmatas, mazā katehismu skaidrojošās grāmatas ir nesalīdzinām daudz biezāks par pašmazo katehismu. Tā kā tāda otrā lieta, ko es gribētu izcelt, ir pašas pamatlietas. Un tad tā trešā lieta, ko es arī gribētu pateikt par mazo katehismu. Mazais katehisms tā pilnīgi noteikti nav tādā instrukcija, ko tu vienreiz izlasi un noliec plauktā, lai tā krāja putekļus. Nē, tas ir sarunas pats sākums. Un saruna tad tikai sāks un turpinās ar mazo katehismu. Tas ir tās trīs lietas. Nu, un tā kā Didzis labi izaicināja ar to, ar iespējamiem nosaukumu variantiem mazajam katehismam, man liekas, pirmie soļi kristietībā būs vēl viens variants. To es tā kā no sevis gribēju piebilst. Un, jā, piedod, vēl viena lieta, ko es arī, kamēr Didzis stāstīja par to kristietību vienā teikumā, jā, piekrīt tam, ko Didzis teica, paldies tev liels, un es gribēju savu variantu arī pievienot, ka vienlaicīgi kristi svēts un vienlaicīgi grēcinieks, jeb otrādi vienlaicīgi grēcinieks un vienlaicīgi svēts, arī, manuprāt, ir ļoti labs raksturojums kristietībai visajā teikumā, vienā teikumā. Paldies tev, Didzis. Jā, paldies, Valdemār, tev. Un faktiski noslēdzot, es gribētu pavisam nolasīt tādus dažus teikumus, ko uzlikām uz aizmugurējā vāku šim jaunajam izdevumam proti, ja iet runa par šo mazo katehismu proti, lasi to, mācies to no galvas, meditē par to un nodo to tālāk citiem. Tas tāds mūsu Luteris mātojuma fondu vēlējums visiem cilvēkiem, lai iepazītos ar šo mazo katehismu. Varbūt ir vēl kāds noslēguma piebildes, ja kādam ir kas sakāms. Ja nav, tad mēs arī varam šo sarunu beigt.
Bet man šķiet, ka Voldemāram ir kas vēl sakāms par to, kas varētu būt tas nākošais temats, par ko mēs varētu runāt. Paldies, Juri. Es ceru, ka nākošā saruna būs nemazāk interesanta par šo. Un no savas puses vēlējos ierosināt nākošo sarunu veltīt Kērtisa Jāna grāmatai arī mantojuma fonda izdevumam Luterāņu skatījums uz katoļiem. Tad tas būtu katram interesantam pieejama es domāju, Latvijas situācija ir gan aktuālā saruna, jo mēs esam multikonfesionāla valsts, kurā ir ļoti daudz dažādu konfesiju un Romas katoļi un Luterāņi ir viens tomēr no lielākajiem. Tāpēc es domāju, tas varētu noderēt katram. Jā. Paldies! Tātad mēs tiekamies nākamo reizi. Paldies vēlreiz Didzim, kad varēja piedalīties. Paldies, Juri, ka organizēja visu šo, un lai Luterisma mantojuma fondam saulainas dienas, ko lai es citu saku. Paldies! Paldies Voldemāram, kas arī atrada laiku šai sarunai. Paldies, Lielis, bija ļoti interesanti. Paldies, Didzi! Jā. Paldies, Voldemār! Turpināsim! Jā, novēlam Dievu svētību un Dievu palīgu visiem mūsu skatītājiem. Ar Dievu!